Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu saldais ēdiens. 2022. Gads ir bijis ražens gads tehnoloģijās, ir tīpaši vietālruņu pasaulē. To esam izjutuši arī šeit, digitālajās brokstīs, testējot lielus, mazus, salokāmus, izturīgus, taču viss gads ir galā. Jā, nu mēs noslēdzam mūsu atskatu uz 2023. Gadu tehnoloģiju pasaulē un to darīsim svinīgi, kronējot mūsuprāt labākos vietālruņus trīs kategorijās. Jā, tie, kas mūs vēro šobrīd YouTube kanālā, var redzēt, ka mēs esam arī nerasti ir skaistās drebītēs, jo patiešām svētki ir šeit pie mums, taču mēs nevarēsim to izdarīt vieni paši, jo lai arī cik daudz mēs esam testējuši un baudījuši un sprieduši, nu tomēr mums ir vajadzīgs vēl kāds skats no malas, kādi papildspēki. Jā, viņš ir gadžetu entuziasts un Latvijas top YouTube tehnoloģija apskata kanāla konsumer veidotājs Lauris Aboliņš, kurš starp citu arī jau savā kanālā ir pasniedzis gada balvas dažādiem gadžetiem pie mums. Šodien konkrēti par vietāruņiem. Nu, labrīt, puiši! Prieks būt ar jums kā LŠ studijā. Gandrīz vai jau kā tradīcija, otrais gads pēc kārtas. Kāds, Lauri, kopumā ir bijis 2022. Gads tehnoloģija pasaulē, ja tev tā īsti ir jāiedod savus rezumē tam, ko mēs esam piedzīvojuši? Salokāms. Salokāms. Salokāms, jā. Dažādās kategorijās varēja locīt jebko. Telefonus, monitorus, datorekrānus un tā tālāk. Tā kā jā, šis ir laikam tas gads, kad arvien vairāk ražotāji ir pievērsušies dažāda veida ekrānu salocīšanas iespējām. Kāpēc tā beidzot visi ir sapratuši, kā tas stikls locās? Jeb arī es nezinu, skatījušies uz to vienu ražotāju, kurš 4 gadus pēc kārtas locīja, un tad sadūšojās, un mēs arī locīsim. Interesanti. Nu, ja mēs skatāmies tieši uz gadžetiem, kas nav vietālruņi, varbūt ir vēl kaut kas, kas ir iezīmējis kādas tendences. Nu, piemēram, kas nāk prātā, ko mēs, Rihard, apspriedām arī iepriekšējos gada atskata raidījumos, nu, viena no problēmām, kas tik jau vairākus gadus ieskicēta, piemēram, ir nu, mikroshēmu trūkums, vai šis kaut kur tev arī ir joprojām izbāzis savu galvu un kaut ko būtiski ietekmējis. Tīri pieejamības ziņā es teiktu, ka vairs netik ļoti, kā saka, ja maciņš atļauj, pirkšanas vaina. Un tas maciņš arī ir tā lielākā tendence, kas, ja salīdzinu gada sākumu un tagad gada beigas, kad viss ir tomēr kļuvis pieejamāks, kaut vai tās pašas videokartas. Nu, kaut kā tās cenas, jā, nedaudz nokritās, bet viss tā stabili skaisti sadavušies rokās, dārgi soļo uz priekšu. Nu tad skaisti sadevušies rokās pasniegsim pirmo digitālo brokastu 2022. Gada vietāruņu gada balvas nomināciju. Sākam mūsu gada balva nomināciju gada mazais vietāruns. Cilvēkiem, kuriem ir mazas rokas, somiņas vai bikšu kabatas vai vienkārši patīk, ka ērti var strādāt ar vietāruni ar vienu roku. Šis ir priekš jums. Pagājušo gadu, starp citu, Rihard šajā kategorijā izcēla Samsung Galaxy S21, Asus Zenfone 8 un iPhone 13 mini. Šogad mēs nedaudz pamainījām to, kā mēs pasniegsim šīs balvas un katrs šajā nominācijā pasniegsim uzvarētāju un vienu vai pāris kādus angliski sauc par runner-up, jeb šo pieminēšanas tuvākie sekotāji. Atļaušos šo kategoriju atklāt es, un šajā kategorijā nu, man sākumā bija jāatbild uz jautājumu, kas vispār ir mazs šajā gadā, jo es paskatījos uz tādu kopējo statistiku, cik liela tad vidē ir telefoni, un raugoties uz tādu nu, telefonu izmēra augumu kopš 2016. Gada, interesanta atziņa, no 4,5 colām līdz vidēji 5,5 colām tā vidējais aritmētiskais, katrā ziņā vismaz cola ir nākusi klāt, tad mazs ir kļuvis lielāks. Līdz ar to, kas vispār ir mazs? Nu, manā izpratnē tāds labāk kais mazais sniegums un mans uzvarētājs šajā kategorijā ir Apple iPhone SE 22. Gada veikums. Kāds pārsteigums? 4,7 colis, kas ir viens no mazākajiem vietāruņiem,
viņiem kādu, vismaz es varēju atrast un redzēt kaut kādās salīdzinājuma tabulās, nu, kas ir pieminēšanas vērts, fiziski poga, jauns procesors iekšā, normāla kamera un standarta izturības baterija, kur gan varētu, protams, piesieties. Nu, pašas jaudīgākās šeit iekšā patiešām nav, bet nu, tāpēc ir tā parastā standarta līnija un varbūt, ka tur arī varētu ielikt kādu mīnusiņu, taču kopumā mazs, kompakts un adekvāti jaudīgs tā proporcijā. Droši vien kāds varētu jautāt, kāpēc ne Apple iPhone 13 mini, kurš tomēr pēc saviem rādītājiem varētu būt nu, pat plauktiņu augstāk. Iznāca pagājušajā gadā, tur arī tā atbilde. Mēs nevaram ielikt šogad, jo... Jo nav 14. Sērijā tāda mini neielika. Nu, kas man palika aiz borta, kas bija mans tuvākais sekotājs Samsung Galaxy S22, es teiktu, kopumā labs standarta telefons. Man, tas būtu mans Android pasaules numur viens izvēle šobrīd attiecībā uz mazo 6,1 colu baterija, kamera, izpildījums labs, varbūt pat vienkārši standarts. Tāpēc man šoreiz nepārsteidz, bet Lauri, kas ir tavs uzvarētājs šajā kategorijā? Nu, man kā cipargalvai, protams, tehniskās lietas, veiktspējas, visādi reitingi un tādas lietas nāk prātā. Arī tā skaitā izmērs un manuprāt, un īstenībā ne tikai manuprāt, izrādās labākais mazais nāk no Android pasaules, un tas ir Asus Zenfone 9, kurš ne tikai ir ar lielo brāļu, māsu, māsīcu, citu radinieku veiktspējām, bet ar pārsteidzoši labām kamerām, un arī MKBHD izlaida savu kameru topu, un nu, ja mēs viņu noreducējam tīri uz mazajiem telefoniem, tad nu, Zenfone 9 sanāk ir arī ar vislabākajām kamerām apveltītais mazais telefons šobrīd tirgu. Tiesa, tur gan bija vairāk uz skatītāju, kas patīk, nepatīk, bet jebkurā gadījumā jā, šis te mazais telefoniņš plaukstas lieluma bija pārsteidzoši jaudīgs un pārsteidzoši labām kamerām. Un starp citu viņam iekšā ir pat kamerai šitas, kā viņa sauca, optiskā, nu nevis optiskā, bet iebūvētā lētas fiziskā stabilizācija iekšā, mazajā telefoniņā, padomā. Tas ir cik Latvijā vispār Asus Zenfone ir pieejami, nav pieejami? Ir pieejami, bet viņi negūst, manuprāt, pietiekami plašu atpazīstamību kā leģitīma alternatīva, kā saka, visiem ierastajiem aizdomās turamajiem, bet telefoni viņiem ir labi. Un pie tam maz telefons, un tam ir austiņu spraudnis, kas ir absolūti... Starp flagmaņiem vēl pie tam, jā. Vienīgais mīnus, ko es no savas puses pieminētu, ir tas, ka nav bezvadu uzlādes. Jā, viņam nav bezvadu uzlāde, kura ir starp citu manam šim te tuvākajam sekotājam, nesen arī parādījās Latvijā, nu cik nu nesen šī gada ietvaros, bet Sony Xperia 5 Mark 4, tā laikam būtu. Mark 4, kāpēc tik sarežģīti nosaukumi jāliek? Nu, ceturtā paudze sanāk šam te piektajam, kurš ir pēc tā, ko esam turējis rokās, visšaurākais telefons. Vai tas ir labi? Tas ir interesanti. Bet vai labi? Nu, cilvēkiem ar mazām rokām, jā, viņi jūtās tieši tāpat, kā cilvēki ar lielām rokām, teiksim, uz kaut kādu iPhone 14 Pro Max vai Samsung S22 Ultras, nu, ka viss ir forši un kompakti. Nu, tā kā tas būtu mana pirmā vieta un tuvākais sekotājs. Nu, Rihard, kas ir tev šajā vācelītē? Jā, nu, es sekoju patiesībā Laura komentāram par šī gada tendencēm, un man arī patieši šķiet sekojot līdz tai salokāmo telefonu attīstībai, ka šis gads ir tāds pirmais, ka tas ir kļūst tiešām par tādu plašu lietu, un manuprāt arī Samsung Galaxy Z Flip 4, kurš ir mans uzvarētājs. Man šķiet, ka viņi tagad saucās Flip 4. Jā, starp citu kā kurā vietā Latvijā ir Flip 4, jā, tas Z burciņiem nepatīk, kas arī ir, protams, saprotami šī gada kontekstā, bet jā, tad šis ir mans uzvarētājs, un es viņu sauktu par kompaktu telefonu, vai ne? Ekrāns, tad, kad mēs viņu atvāžam, protams, diagonāls izmērā kļūst. 6,7, ne? Gana liels, vai ne? Bet man šķiet, es skatījos uz šo, kā uz telefonu, ko var ērti ielikt kabatā, somiņā vai vienkārši nu, kaut kur noslēpt. Viņš tāds mazs kompakts. Un es domāju, ka galvenie plus ir tas, ka viņš vienkārši ir skaists. Es domāju, ka ļoti gaumīgs telefons, ar ko nav kauns palielīties nevienam. Tātad, nu, šis te formas faktors, protams, un īpašais šārms. Tās divas galvenās lietas. Un es teiktu, ka salīdzinājumā ar iepriekšējiem modeļiem tam ir normāla vai nu tāda daudzmas spējīga baterija, ir, manuprāt, arī daudzmas normāla kamera, un otrs ekrāns arī ir kļuvis jau tāds diezgan lietojams, salīdzinoši ar iepriekšējo paaudzi, un
Nu jā, un ja mēs skatāmies, tad cena ir, starp citu, pēdējā laikā nokritusi. Ja tā nebūtu nokritusi un ar visām melnās piekdienas atlaidēm tā tālāk, es šo neliktu tik augstu. Bet tā kā šobrīd jau tā cena ir kļūst gan samērīga, tad šis telefons man šobrīd ir gada kompaktais vai mazais vietāruns. Laura, tu esi locījis daudz šogad ir? Šai konkrētai sērijai, kur vispār vairs augt, ja mēs neskatāmies vienkārši uz tik un tik procentu labākas iekšas? Vai ir kaut kas fiziski, kas vēl ir uzlabojums vai pa lielam, viņš ir sasniedzis fiziskās formas faktora aspektā savu zenītu? Šis ir ļoti labs jautājums, un jautājums, kur arī es uzdevu, kad bija jāapskata šie telefoni, vai mēs esam sasnieguši pīķi salokāmajiem, un es teiktu, ka jā, tādā izpratnē, kāda viņa ir šobrīd, tālāk vairs nav kur iet. Tagad ir jādomā kaut kādas radikālas izmaiņas tīri fiziskajā dizainā, lai atkal radītu potenciālajā pircējo to wow momentu vai to interesi. Jo pretējā gadījumā ceturtais flips, trešais flips izskatās vienādi, principā dara vienu un to pašu, nu, kaut kam jābūt jaunam. Jā, tas, ko es vienīgi no savas puses piebilstu, ka nu, viņi varētu kļūt vēl plānāki, un es redzu, ka citi konkurenti jau to ir spējuši sasniegt. Xiaomi kaut ko darīt labi nu, piemēram, un es aspektā, arī vēlāk ne? Pieminēšu vēl citus, kas, manuprāt, ir interesanti, kurus pavērot. Tieši ar to formas faktoru, ka viņi vēl plānāk telefonu var gan arī jaudīgu Kas tev pie namdarbījuma stāv? Nu, man patiesībā Laura pieminētājs Asus Zenfone 9, jā. Nu, manuprāt, tiešām ļoti jaudīgs telefons tajā mazajā formas faktorā, un arī pagājušo gadu man bija uzvarētājs tieši Asus Zenfone, līdz ar to nu, bija grūti viņus nepieminēt arī šogad, jo, ja pagājušo gadu viņi bija pelēki un dizainā diezgan tādi viduvēji, tad šis jau bija interesants un noteikti kādai daļai pat liksies ļoti stilīgs. Nu, viņi ir runājuši Apple iPhone SE, Zenfone, Asus Zenfone 9 un Samsung Galaxy Z Flip 4. Labākie telefoni mazo vietāruņu kategorijā. Taču tagad laiks nākamajai nominācijai. Turpinām ar nākamo nomināciju – gada lielais viettelefons. Telefons cilvēkiem, kuriem patīk lieli ekrāni, ar iespēju vienlaicīgi ērti darbināt vairākas lietotnes vai vienkārši baudīt savu iemīļoto seriālu, datorspēli vai filmu lielā izmērā. Īsāk sakot, lāpstas kategorija. Pagājušo gadu arti šajā kategorijā sap citu kā labākos nominēja iPhone 13 Pro Max, Samsung Galaxy S21 Ultra un Xiaomi Mi 11. Jā, Lauri, kas tev šogad ir uz galda, kad mēs runājam par lielajiem telefoniem? Man burtiski ir uz galda telefons, kuru es nominēju, un arī konsumer gada balvā kā gada viettelefons titulu izcīnīja tieši Samsung Galaxy S22 Ultra ar to, ka lielajam telefonam, manuprāt, ne tikai fiziskajām lietām ir jābūt lielām, bet arī ambīcijām un papildus funkcionalitātēm, kuras telefons var sniegt potenciāliem lietotājiem. Es ilgi šaubījos, kurš man uzvarētu potenciāli šajā lielo telefonu kategorijā, vai tas būtu Fold 4 vai S22 Ultra, jo abi divi ir lieli telefoni, bet tomēr nu, man rokās visu raidījumu ir šis irbulis, un tas piedod to papildus odziņu pār jebkuru konkurentu. Nu, nevienam no telefoniem tirgu nav šis te mazais irbulītis līdzi vai citiem, ja ir, tad ir jāpalik papildus vai viss kaut kā savādāk jāspēlās. Līdz ar to man lielais ir ne tikai fizisks, bet arī vai tas spēj darīt lielas lietas tieši uz produktivitāti un citu lietu baudīšanai, ne tikai zvanot, čatojoties vai kā tam līdzīgi. Tā kā tas ir mans gada lielais telefons un diemžēl Latvijā neviens laikam nav īsti apskatījis, bet pie durvīm sēri stāv, kā saka Google Pixel 7 Pro, kuris ārkārtīgi gribētu redzēt Latvijā. Kad būs? Ei, nu sazin, tas ir atkarīgs no operatoriem. Nu, principā, dabūt jau iespēja ir. Es domāju, dabūt tā, ka ir citi arī izteikušies. Viena lieta ir nopirkt, bet pavisam cita, ko tu darīsi, kad ar viņu kaut kas notiks. Vai tev būs pie kā vērsties, griezties un salabot savu bēdu. Tā kā jā, man Google Pixel 7 Pro būtu tas, kurš klauvē pie durvīm, tikai dēļ šim te papildus niansēm. Ļaujiet man turpināt šo kategoriju lielie vietāruņi. Es nedaudz pamainīšu šo. Man pie durvīm stāv, bet līdz zeltam netika Samsung Galaxy Z Fold 4. Tātad vietāruņas, kas atverās un atlokās kā grāmata. Jo evolūcija ķermenī redzam,
līnijas ir slaidākas, kāds milimetrs laikam klātam priekšējam ekrānam, bet joprojām, tāpēc es par to šaurumu iepriekš prasīju tev vīziņas līdz galam, man ērti nebija rakstīt uz šī... Visādā ziņā multitasking karalis. Vairākas lietas var darīt reizē. Tas gan. Formas aspekts, laikam, beigās man bija tas, kas tomēr, viņš tomēr manās acīs ir lielākais vietārunas, kā vismaz es arī šogad esmu turējis rokās, bet formas aspekts man tomēr neļāva šim telefonam iedot to pirmo vietu. Mm-hmm. Ar to es paskaidrošu turētājs automašīnā, turētājs uz velosipēda, biezums, šīs te fiziskās kategorijas, kur beigās man tomēr nu, viņš kā tāds ikdienas daily driver, jeb šo ikdienas lietošanas telefons, man tomēr neizturēja konkurenci. Un neizturēja konkurenci... Atceries, bija tādas lietas, kā tie rokās nesājumiem mikro čemodāniņi priekš šī telefona. Iespējams, man tāds pietrūka, tāds man ikdienā nebija. Tāpēc arī šajā kategorijā es savu uzvarētāju kārti atdodu Apple lauciņā. Apple iPhone 14 Pro Max baterijas darbības ilgums. Bilžu kvalitāte daudz maz tādā vidējā latiņā skatoties manās acīs diezgan laba, kas bieži vien nu, lika arī cilvēkiem man teikt, varbūt uzņem bildi ar savu telefonu. Mm-hmm. Tev jau tās krāsas tādas pilgtākas. Nu, labi, bija par ko pasmaidīt, protams. Dynamic Island, palietojot šo telefonu ilgāku laiku, jo projām šeit vairāk kā gimiks, nevis kā reāla funkcionāla pieņemtā vērtība, un ja mēs skatāmies kritiski arī šeit, tad tie, kas dzīvo ar 13. paudzi, neskrieniet tik ātri pie tās 14. Nu, tur tā atšķirība ir vispār neizjūtama, ņemot vērā to pārslēgšanās ērtumu, un tu palietot to telefonu pirmo stundu, un jau sajūti, ka tev ir tas pats vecais. Taču kopumā no tādiem lieliem telefoniem, kas labi izmanto to priekšējo ekrānu, es atdošu kategoriju šeit. Taču, Richard, kas vēl ir šajā saimē, ko izcelt? Jā, es šoreiz savu ceļa gājējis un varbūt šo varētu nosaukt par grāmatu. Neesmu lasījis, bet viedoklis ir. Mm-hmm. Un es pirmā vietu atdodu Google Pixel 7 Pro un es teiktu tā, šis telefons neuzvarēs visās kategorijās salīdzināt ar citiem flagmaņiem, bet toties piedāvās tādu ļoti pieņemamu cenas un veiktspējas attiecību. Un šo telefonu var iegādāties Latvijā no internetu veikaliem Latvijā to tiešām var iegūt. Skaidrs, ka ar to servisu rušiem būs sarežģītāk, bet nu, padomājam, cik bieži mēs esam savu telefonu nesuši uz servisu, vai ne? Nu, es neatceros pēdējo reizi, kad es to darīju. Līdz ar to pieņem, ka tā nevarētu būt izšķirošā problēma. Un jā, lai arī tas neuzvar visās kategorijās, vienlaiks, domāju, tam ir lielisks AMOLED 120 Hz ekrāns ar Victus pārklājumu. Tas ir, tam ir pieņemams baterijas darbības laiks, vienīgi saprotu, ka tas lēni lādējas, bet, nu, teiksim, tiem cilvēkiem, kuri mēdz uzlikt to uz naktskapīšu un, vai kaut kur tālāk un uzlādēt pa naktā, nevajadzētu būt problēmai. Tam ir tīrais Android, tā tad pirmie tiek pie jaunākā, nekā lieka, var sakot, tieši tā kā Google ir iecerējis. Izņemot visus Google lietotnes, kurš te neizmantoja. Ne? Nu, un jau pieminētais YouTuberis MKBHD pieņemu gana objektīvā izvērtējuma no šī gada flagmaņiem. Ja, ja mēs skatāmies tieši uz šo gadu, tad nu, šim ir visaugstākais novērtējums. Tieši uz fotokamerām? Jā, tieši fotogrāfu. Tas ir tāds, tas izvērtējums notika tā, ka... Tā nebija 6A? Tas bija pirmajā vietā, bet šis ir tas mūkais pagājušā gada telefons. 6A. Nu, 6A ir pagājušā gada telefons, kurš iznāc... Nu, jā, jā nu, tieši tā, tāpēc arī... Skaidrs. Pirmajā vietā bija 6A, bet no šī gada telefoniem tā tad... Būtu interesanti pašiem patestēt, vai ne? Vai ne? Kopumā sajūt. Ja vairāk mēs runājam, ja vairāk gribam tikt. Vai ne, tieši tā, un es domāju, ka to ir vērts darīt, un tāpēc arī pirmā vieta šim. Un otrā vieta, nekāds pārsteigums, arī no manas puses aiziet Android vietā runīm, un tas ir Samsung Galaxy S22 Ultra, un Lauris jau, manprāt, par to daudz pastāstīja, tiešām ir būs fantastisks ekrāns. Es domāju, labākais zooms, kāds kamerās ir pieejams, salīdzinoši ar visiem citiem. Nu, tā var droši vien turpināt ar lielisku lietu uzskaitījumu, protams, arī Samsung veikumam. Lielie vietāruņi. Apple iPhone 14 Pro Max, Samsung Galaxy S22 Ultra un Google Pixel 7 Pro. Laiks nākamajai kategorijai. Ir lieli, ir mazi, bet tad ir tādi, kuri kādas savas īpašības dēļ ir izcēlušies uz visu pārējo fonu un iespējams pat virzījuši visu industriju kādā konkrētā virzienā, vismaz atklājuši ko jaunu.
Jā, un sapcīt pagājušo gadu trešā kategorija vietā viņa gadu balvā saucās labākā cenas un iegūma attiecība. Nu, kur Lauris nominēja Poco X3 Pro, Google Pixel 6 un Asus Zenfone 8. Nu, šogad esam nedaudz pamainījuši mūsu konceptu, līdz ar to runāsim par telefoniem, kuri kā īpaši ir izcēlušies. Nu, lūk, un es arī iesākšu šo mūsu uzskaitījumu un turpināšu to, ko jau es iesāku, runāšu par salokāmajiem telefoniem. Jau arī man šķiet, ka tas ir šī gada pagrieziena punkts telefonu industrijā, es domāju, arī sabiedrība kopumā ir noticējusi salokāmajiem vietāruņiem, un es domāju, par to ir vērts parunāt. Pirmais no diviem, ko es gribu izcelt, ir Motorola Razr 5G. Nu, protams, gana dārgs telefons, arī tas, tā funkcionalitāte nav pati labākā, bet toties tā nostaļģija. Es domāju, īpaši cilvēkiem manā vecumā ap 30 un nedaudz augšu. Sanāk, kārts ir nostaļģija. Jā, precīzi. Tu vēl cārā nostaļģijas kārta. Tieši tā, jaunais, nu, vecais gads, jaunais gads ir tāds pārdomu laiks, un man likās ļoti, ļoti atbilstoši. Es atgriezos 15 gadu pagātnē, un tas izskats, ja tomēr, ja salīdzinu to Samsung Galaxy Flip, ja, tad tas tomēr nav tas. Šis ir tieši, nu, gadrīz tieši tā, kāds izskatījās arī senāk, un es teiktu, ka kāds, kuram ir biesmaks un kuram gribā šo nostaļģisko sajūtu, šis varētu būt gana interesants, un es teiktu, viņš tiešām ir patiesi kompakts. Es domāju, ka arī priekšējais displejs ir lielāks nekā, piemēram, Samsung Flipam, nu, vismaz, es domāju, viņš varētu būt lietojamāks, varbūt tas būtu mans komentārs, lai ir, protams, neizcils, bet, nu, jā, protams, tas ir. Es teiktu, ka viņš ir pārāk dārgs un, protams, baterija nav tā labākā un tā, bet, nu, kā es saku, nostaļģija šoreiz. Telefonu gurmāniem patiks. Jā, tieši tā, ļoti specifiska gaume un arī, protams, gan bies maciņš. Un mans otrs telefons, ko es vēlos izcelt, ir telefons, par kuru vēl tikai domā, vai tas būs pieejams ārpus Ķīnas. Un tas ir burtiski. 23. decembrī iznācis telefons, un tas ir Ķīnas ražotājs Oppo Find N2. Viņiem iznāca Find N šogad, un tagad ir burtiski tikko iznācis otrā versija. Es tevi neatrada pirmo N, viņi tagad mēģinās otro N meklēt. Jā, tieši okay, tā. Pastāsti sīkāk, ar ko tas interesants. Tieši tā. Manuprāt, viņam ir ļoti, ļoti veiksmīgs formas faktors. Viņš ir tas, kurš atverās kā grāmata. Arī salokāmais telefons atveras kā grāmata. Un tas, kas man patīk atšķirībā no Z Fold 4 vai nu, Fold 4, vienalga, kā mēs to nosaucam, Samsung tāda telefona, viņam šis aizvērtā forma ir gana samērīga un tāda līdzīga parastajiem vietāruņiem. Nav tā biezumā vai platumā? Platumā, nav platumā. Tā saspiestā sajūta. Un man šķiet, ka ja es skatītos uz šo te grāmatas tipu atvermo telefonu formas, to faktoru, tad šis būtu tas, ko es vēlētos. Jo man Z Fold vienmēr licies ir pārāk saspiest, šis ir tā kā tāda maza piezīme grāmatiņu, un tā, kad atver to ekrānu, tad arī tas liekas kā tāda īstena planšeta, un viņa nav jāpagriež, viņa uzreiz ir tā kā ganīs kvadrāts. Tātad, nu jā, var sakot, manuprāt, veiksmīgs formas faktors, 42 minūtēs ar pilnībā tapt uzlādāts, iekšējais displejs tātad ir 7,1 colu, manuprāt, tas ir gana daudz, un ārējais ir 5,54 colis, kas ir, manuprāt, gan iespaidīgi. Tieši tā, un 120 Hz ir refresh rate, kas, man liekas, nu, šitā attēla atsvaidz, man liekas, tas ir arī ļoti, ļoti labi, īpaši gribas baudīt kādu vizuālu saturu, kas varētu tieši uz šādu ekrānu būt ļoti forši. Protams, jāņem vairāk, tas ir Ķīnas ražotājs, nu, ar visām bažām un iespējām, ko tas var sniegt potenciāli, bet jāgaida, vai tas vispār būs pieejams Eiropā. Interesanti, ka iepriekšējiem modelim, lai tas nebija pieejams Eiropā, Latvijā varēja nopirkt maciņus. Tas nozīmē, ka kāds viņi šeit tomēr lieto. Lauri, kādu trumpi tev rokā? Nu, es pirmkārt pamanīju, ka pēdējās divās kategorijās Richard uzvarētāji nāca ar piebildi vidēja vai švaka bateriju. Es ceru, ka es neesmu vienīgais, kurš to piefiksēja, bet es Richardam metīšu pretī divas kārtis. Nostaļģijai likšu pretī gamera kārti. Un ekrāna atsveidzēja likšu arī ekrāna atsveidzi priekšā, proti mans uzvarētājs, jeb wildcards šogad ir Asus ROG Phone 6 Pro. Viņam ir arī iznākusi tagad, laikam, Batmana versija vai Batman Edition. Batmans arī izmanto? Batmans ļoti izmanto. Bet joks pie malas, tad
Diemžēl vai par laimi, mobilo datorspēļu spēlēšana ir kļuvusi par ļoti neatņemamu ikdienas jauniešu sastāvdaļu, tīpaši, ja nevar atļauties jaunus datorus par tām vaiprātīgajām videokaršu cenām, kāda šobrīd ir, tad alternatīva, jā, ir mobilie tālruņi un spēlīšu spēlēšanu uz tiem, un ja tev ir telefons, uz kura var spēlēt visas jaunākās mobilās spēlītes ar ekrāna atsvaidzi, kuru nepiedāvā neviens konkurents, pat no pašiem dārgākajiem telefoniem ar 165 Hz. Tas ir tā kā normāla gamera monitora ekrāna atsvaidze, arī pietiekami lielās colās un bezgala jaudīgs telefons un principā visjaudīgākais Android telefons, kāds ir iznācis šogad ar tiešām interesantu un es pateiktu beidzot skaistu gamerīgu dizainu, tīpaši pro versija tāda baltais un mazais ekrāniņš aizmugurē uz korpusu un visādas tādas interesantās lietiņas, tā ka tiešām Asus izskatās, ka turpina dzīt uz priekšu šo mobilo spēļu un attiecīgi arī gamer telefonu visu kategoriju un jā, tas priekš manas bija pietiekami iespaidīgi, lai izvilktu to kā savu wildcard. Viņi atraduši reāli savu nišu, man liekas. Viņi ir totāli atraduši savu nišu, visi pārējie konkurenti, kas tur bija no Razer, arī visādi Black Sharki, visi tie kaut kur pazuduši un Asus ir palicis tas karok nesējis. Un tad īsi par to, kurš stāv pie durvīm, man atkal ir Sony telefons, Xperia 1 Mark 4, bet tikai tāpēc, ka tas ir potenciāli vislabākais telefons, es teiktu, virs amatiera fotogrāfa vai videogrāfa līmenim. Ja automātiskajā režīmā šim telefonam kameras ir, es pat teiktu, nekādas, arī MKBHD, kur jau mēs jau piesaucam trešo reizi testos, tas bija viens no sliktākajām kamerām, tad brīdī, kā tu no šī automātiskā režīma ieeji tiešām profesionālajā režīmā, tu sajūties, ka tev rokās ir, nu, principā Sony Alpha pusprofesionāla vai profesionāla kamera, kur tu maini jebkuru no iestatījumiem, lēcām, zoomiem, vai tev būs plakanāka, neplakanāka bilde, lai viņu pēc tam pēcapstrādātu un savienojas ar kamerām, nu tur bet fotogrāfam ir jāprot. Nu, tas ir jāprot, bet tādiem mēs atļaušos teikt gīkiem kā es uz foto un īpaši video, nu tā, tas ir telefons sapnis. Nu, ļaujiet, kungi, man noslēgt šī gada vietāruņu gada balvas nominācijas. Man pirmajā vietā uzvarētāja šajā interesanto telefonu kategorijā bija Nothing Phone 1. Telefons, kas saintriģēja jau vizuāli visus pārējos un izcēlās ar savu caurspīdīgo dizainu, bet tas neapstājās tur vien. Arī šie te gaismas elementi, kas ir caurspīdīgajai aizmugurē bija ne tikai kaut kas ar ko pazīmēties, bet tur arī varēja saskatīt kaut kāds praktisks ieguvums, kā zipspuldze, kā notification lampiņas, kā status indikātori, šī tā interesantā aizmugurītā iezīmē arī kādu, varbūt, funkcionālu pagriezienu visai industrijai redzēsim, kas no nāks jaunajā gadā. Nu, un mans otrs interesantais tārunis gribās arī šo izcelt, jo man šeit tas nekur citur neparādījās. Mums šodien sarunā ir izturīgo telefonu kategorijas pārstāvs, kurī mēs paši šogad testējām, Cat S53, kas drosmīgi šajā gadā... Ņaudot, viņi drosmīgi teica, mums nevajag mazāk un plānāk telefonu. Mums vajag telefonu, kas iespējams ir vēl izturīgāks ar lielāku bateriju, bet līdz ar to tas pieņēmās savā masā, kas bija neierasta parādība. Man šeit vietā ruņu tirgu. Es tiešām bija smags. Tiešām smags. Nu, tur šeit gan var piesieties pie kaut kādām veikspējas lietām. Bildes noteikti nav kvalitatīvāk. Ka šī telefona kontekstā tev ir jāsaprot, ka to lietos cilvēki, kuri staigā kombinzonos nopakojušies, un viņam ir jājūt, vai viņam tur tā kabatu velk uz leju vai nevelk. Nu, tāds interesants salikums mums, kungi, šogad ir iezīmējies. Es ceru, ka mūsu klausītājiem tas palīdzēs iespējams izvērtēt, kas ir vairāk vajadzīgs viņu vēlmēm, un Rihard noteikti iezīmēs arī kādas tendences 23. Gadam. Tieši tā. Nu, ar to mēs arī noslēdzam mūsu telefonu apskatu šogad un sakam paldies mūsu lieliskajam konsultantam, palīgam un vienkārši labam draugam no tehnoloģija kanāla Consumer, Laurim Āboliņam. Paldies, draugi, ka varēja būt. Paldies. Dāmas un kungi, ar to mēs noslēdzam digitālo brokastu vietāruņu gada balvu 2022. Aha!
Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu.